Nu, sveiki, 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 dārgie draugi! Tagad uzpildīsim mazliet gāzīt, pēc tam piebrauksim pie tanka, uzpildīsim mazliet benzīnu, degvielu. Un šodien mēs dosimies piedzīvojumā. Šodien mums ir neliels productions, kā redzējāt, es paņēmu līdzi šādas tādas video tehnikas lietas. Es domāju, ka iekārtojamies, paņemam kādu popkorniņu, tur tēņu sataisam un baudam šodienas sēriju. Īsumā pastāstīšu, kāds tad šodien ir plāns. Plāns ir sekojošs. Mazais Jorets, ja, kaut ko ir ieplānojis saistībā ar video, un viņš palūdza mani un Nukapu piedalīties viņa video. Tāpēc šodien mēs satiekamies es, Jorets un Nukapa. Un filmēsim to video, nu pastīsimies, kas pa video, jo es un Nukapu mēs ap divi nezinām, ko viņš tur ir ieplānojis. Un es izdomāju, ka varētu arī tā kā no malas uztaisīt vlogu par šito dienu, ko mēs tur darīsim. Kaut kā tā. Reku brāļukiņš jau mani gaida, tu viņi esam pasveicināties. Nu, kas tur notiek, brālīt? Kas tur ir? Tā. Izviņiķi, viņi tam priparkavaļis. Izviņiķi? Viņi tam pie pirikarkavaļis. Pirici parkavaļis? Pirici ir palvēlis. Jā, piriparkājas palvēl tagad. Pskinkēr esam arī, kēr esam arī. Jāsaka, bērk. Kīsēkēr maru kēr esam. Kas tev ir? Kas? Zdarau, brāt. Zdarau, bratiška. Zdarau, mašiņu nodaus. Un, zin kā? Inspektors Ačēčos ienāns atnāca? Jā. Žinu, zin, nevarēja mājās nosēdēt, slēk pa logu skaties, nu, skanē visu. Čau, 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 brālīt, brālīt. Tu esi brālīts? Parādi, pagi nostājies, Edgar. Tā, kāds atceras, ej tu noskā, Ačā, kā... Ej tu noskā, viņš ir izaudzis, vienkārši garē. Cilvēkam 13 gadi. Ej tu nos. Pēdējo. Ko tu dari, Edgar? Jau, ka dari. 13 gadīgi puikas šitā nodauzīt. Tik agresīvs palicis. Viss zirgus, lamas daustēt vēl viņu. Es tev iesūdzēšu. Jā. Tev patika? Nē. Gribat vēl? Es viņu iesūdzēšu. Tad zinās, kā ir, ja? Ārpus kadra viņš paņēma un Edgaram šitā te izdarīja. Jā, jā. Kam dzvan policijai? Satai, lūdzu, mani 13 gadi, un man piekāl puises, nu, ka viņam kanāls ir, un viņš tur reklamējās, un zvaniņas nospiežē. Tačiņš sapsihojies par to, ka es viņu... Problēma? Par to, ka es viņu piedauzīju, viņš aizskrīpēja. Tu iestājot par rajonu sist viss, ar cirvi? Cikā problēma kakīta? Davai, jā. Cik viņš ir garš, un cik es? Ārprāts, kā izaudzis. Tagad pagriez uz vēju nedaudz. Un vienkārši ar cirvi rokā. Nu, tu taču esi tik agresīvs palicis jaunietis. Šitāds te tur taisa kanālā, tur tāds gudros video tur. Viss tāds, zini, tip godīgs puika izrādās staigāti pa rajona cirvi apkārt. Labi, davai, ņem, nes. Neskrāpē, uzkar mašīna cirvi. Nu. Tur jau ir saskrāpēts, nav ko zaudz. Nu, Oskar, tu arī ņem. Ko ņem? Reku, man kaimiņš saskrāpēja mašīnu, ietriecās. Nu? Nu, davai ņem pārējā. Davai nes? Ko ne? Tu man paprasī, lai es paņem, tagad nes visu. Labi, es paņemšu kaut ko. Kāpēc tu smirdi tā? Kāpēc tu vēl? Kāpēc liftā smirdi šitā? Nā, ko darīt? Un tikai liftā padīti arī. Viss svaidz ārā. Kā tu var dzīvot šitādā smirdoņa? Svaidz ārā, es negribu vai redzi, jā. Ko, tu slēp to? Slēp, jā. Reika, tā slavenā vieta, kur... Jā, tur nopiešu. Kur Jorets stāvš, un te... Labdien, šodien mēs izpētīsim kanalizācijas lūgu dziļumus un iz... Man griezt negribu filmēt? Nē. Salītis te baigās kameras, tur visādas savas plakās. Salītis kol uzlūt, Circle K. Kol, kol, akcijā vinēja, nu malacis jau redz. Kāpēc es varu taisšķēt? Kāpēc es nepareizi statības lietas? O, kas es rodu C production statu? Uu. Wow, super. Tu viņu dabūji aizdienis no C? Ko tu darīsi? O, Riku, arī OC production pat te ir. Wow, redzēji, cik slavens ir OC production? Nu, kāpa nav, jā. Tā kā, ja jums kaut kāds video vai foto pakalpojums vai grei, kur ir www.ocproduction.lv. Jā, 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 droši varat apstīties. Pareizi, Jori? Aha. Super, super. Nu, labi, nu, davai sākam filmēt. Atkal OC Production. Tev vajag Jori blakus. Kādi Jori? Nē, nē, te ļoti nopietnas productions to. Vienkārši super, ne, maleči, maleči, čeki. O to es saprotu, tas ir komandas darbs, viss salikt, saskrūvēt, sataisīt. Nē, un viss ir Jorets kanāli, ejiet. Ejiet un abonējiet Jorets kanāli. Bet tieši tā. Super, reku, Nukaps kanāli abonējiet. O tas ir galvenais, kas vispār jāveido saturs YouTube, vienkārši filmē cits cilvēks un teikt, lai viņus abonē. Tieši tā. Tā, tāds arī mūsdienās ir kontents. Jā, šitā augšējā. Frizūras un kontents. Kāda gaisma? Augšējā.
Tanksten? Ko? To. Kas ir? Nu netek, nu tak loģiski, ka nevajag to gaisu, par škam tev viņu vajag. Tuši nefilmēs griestas. Tu gribi uz sīlopu filmēt, jā? Viņš taču nezin, kas ir sīlops. Kaut ko kas aiziet mazāk. Jori, tu gribi uz sīlopu filmēt? Es zinu, kas ir loģi. Reik, šitien te vajadzēja arī atvērt, nu. Tikai tad es nezinu. Kā tas par sevi skatīt? Super, super. Nē, foršs maleči, man patīk tiešām maleči. Jorits mums liek nodemonstrēs savējo kaut kādu super kruto augu, kuram pieskaroties, viņš aizvirš tā lapiņas. Kāpēc viņš tā dara? Pēc vai aizsargātos no kukaiņiem, kas viņu apēdīs. Tas nozīmē, ka, ja tas kukainītis uzsēžās uz viņu, viņš viņu apēd? Nē, viņš apēd. Viņš vienkārši apēd. Ā, es domāju, ka tie zin tādi, kas tur ēd nostums. Nē, tie man nomier. Skaidrs, labi. A, kāpēc tev datorā manajā bildi? Šis te? Tas ir kopīraids. Es zinu. OC production. Šis te ēd. Viņš arī kustās? Nē, viņi nekustās. Viņiem ir mazi tādi pilieniņi, un pie viņiem pielīgi muši jau uzsēžas. Jā, viņš izdala tādu sveķīti, ja? Nesārašu tos krāsus. Nesārašu. Pasties kādu smugu dizainu, redzi kādas foršas vizītkārtas, viss rūdzu. Paldies. Tā kā visiem izdala, lai visi tur pasūta OC production pakalpojumus. Oi, paldies. Super, super. Kristupam nav urbis, un viņš tēt mēģinās rapusējo līmlēnti pielīmēt. Mums smukākai kompozīcijai aizmugrēja savus plakātiņus. Jaunos. Pa 40 eiro. Viņš notērēja 40 eiro. Viņš tā kā teica, mēs te apgrēdojamies. Viņš teica, ka viņš apgrēdes taisīs un ka viņam ļoti svarīgi ir, lai viss tur sanāk tā kā vajag rapusējiem skočiem. Nē, nu nodemonstrē, kā 13 gados tev sanāk uztaisīt smuku. Okei, okay, mēģinu. Davai, nodemonstrē. Kurā man tā saka? Tas ir pirmais vadies, un otrais būs pa kreisi no šī. Nu vadies pēc šitiem te, šīnī vietā, un caur vienu šeit būs viņš starpā. Tāda augstumā? Vēl bišķi palāpst. Paskaties, cik augstumā. Tieši tikai vēl šitā kadra mēs te pielāgojam tos plakātus. Nē, nu lai viņi ir, viņš 100% nevar redzēt. Bet zemāk? Nu, vairs zemāk. Šitā? Lai tu guļot varētu ar galvas kārtēs. Nu, viņi nevarēs pilnībā redzēt. Viņš līdz vairāk par pusi būs. Tad celt augšā vai lejā viņš kritīs? Nu, lejā. Šitā? Jā. Stop, viss pirma. Jā. Tikai līmenī vajadzēja uzlikt. Nā, jā. Ui, malacis, veci. Super. Nu, redz kāds. A, kāpēc ir tā mēle? Tā ir tava bilde? Pietura lūdzu šeit. Man ir bail, kāpēc? Viņš no... Pietura vienkārši. Nu? Nu, tur ir tava, ja viņš tev nenokās. Cik ilgi man tā turēt? Situācija sekoja, šeit Edgars normāli Joritam uzlīmē smuki līmenī taisni. Tāpēc, ka Edgaram teica, fonā Oskars kā ir jā. Jorits vienkārši šķība līmenī un tad nākās bojāt viss. Nē, neko nebojā. Ā, viss kārtībā? Jā. Ā, super. Nu, labi, tad eku viņš liek pārlīmēs taisni. Nu, tagad domāju, sāpēc, cik ir jāvajag. Aha, zemāk višķiņ. Tu vadies pēc šitās līnijas, lai visur ir vienāds attāvums sānāt. O, redzi, kad pieredzējušāks cilvēks pasaka, pēc kā vadīties dzīvē. Augstāk vai zemāk? Man šķiet, ka augstāk. Es domāju, ka būs labi. Yeah. Būs labi. Nu, pats pat ceļ augstāk. Ej, tak tu neies tik. Tu idiots esi. Labi. Kaut ko viņi nomainīja. Bet tu redzēji, ka rekur arī OC production? Jā, jā. Visur, pilnīgi visur ir OC. Skatīt, es nevaru vienkārši pieskurbēt. Kas tu notiek? Un tādā veidā notiek productions. Labi, viss mums jāsāk filmēt, nav laika, baigi daudz laika noterējām. Nā, es gribēju īsumā izstāstīt, cik skaņas tiks izmantot šodienas videoklipā. Šodien būs trīs cilpi mikrofonu un vienu... Trīs lavieri būs, divi zūmi nolikti, jā? Jā, un vēl principā... Reku zūms, jā, un printscreens viņam būs. Un principā vēl skaņi no šī arī. Jā, piec audio ieraksts būs, jo tāpēc, ka Jorets grib ļoti kvalitatīvi, ļoti... Visu daram, lai jums būtu patīkamāk skatīties. Piekstieties Joret kanālam. Nu, redz, pasties, aizgaida divas stundas, lai nolikt visu šitos lieku un nevajadzīgu. Es nolikšu tā kameriņu. Palikšu, parakstīsim no malas, kā mēs filmējam mūsu šovu.
Tātad sveicināti skatītāji, labdien visiem, mēs šodien esam savākušies ar Nukapa un Čosīt čanau. Ja tu skaties man kanālu sen, tu noteikti zini, kas viņi tādi ir. Un šis video būs ļoti interesants mums pašiem paskatīties un varbūt arī jums, jo noteikti starp šiem video skatītāji. Es nevaru parunāt, jā. Jo noteikti, jā. Jā, jāpasaka, jo noteikti, pamēģi. Noteikti, saki, no, pareiz, teik. Teik. Ti. Ti. Jā, un tagad viss kopā? No. Teik. Ti. Viss. Oi, labi. Noteikti ir skatītāji šiem videoklipam no nākotnes. Tāpēc sveicināt visi cilvēki, kas skatās šo no kā 2020. Gada. Ienas komentāri, ja tu esi no 2022. Gada. Čau. Music selecta. Music selecta. Nu, lūk, un šo video, ko mēs te filmējam tagad, jūs varat droši noskatīties viņu kanālā. Jā. Ja es varbūt neesmu redzējuši. Jo, jā, viņam saturs ir tāds, ka tur skatās daudz jaunieši, bet jūs, man arī ir pieaugušie, un pieaugušiem būs interesanti, jo mēs tiešām parunājam par interesantām tēmām. 43 minūtes. Jā, tā kā, bet mēs vēl vlogu nebeidzam. Pēc grūtas filmēšanas Jorita vecāki izdomāja Nukapu mani. Pacienāt ar garšīgām pankūciņām tikko uzceptām, tāpēc mēs ieturēsim tādu launagu. Launags, jā? Faktuāni. Nu jā, kādu 4 dienām 5. Nu, labu apetīti. Jā, tad jāpasauc vēl. Jā, jāpasauc. Pietrūkst. Tāds jādēļ pietrūkst. Krista, parēt lūdzu nāk pie galda? Nē, nē, forši paēdām, patusējāmies pie Kristapa vecākiem. Jā, viņi mums pacienāja tur ar pankūciņām forši. Jā. Un Pati galvenā. Jo, redz, re, kur iesacīju uz ielas tagad darīt kaut kāds lietas. Sociālai eksperimenti rāpēc. Jā. Es reāli, ko tieši gribam tu ciri izdarīt? Nukapa rītā lido projām uz Angliju atpakaļ. Jā. Tāpēc pasveicinu visus Nukapa, pasaka, ka drīz tikšanu uz Sozī Channel kanālā, tad, kad tu nākamreiz uz Latviju atbrauks. Tā arī būs, tu jau visu pateici. Jā, tā kā. Tā kā paldies, ka noskatījāties. Paldies, ka noskatījāties šo video. Nospiediet laiks, piesakojiet Joritam, piesakojiet Nukapam, piesakojiet Ozī Channelam, lai mēs biežāk varētu veidot kaut kādu savu kopējo kontentu. Un tiekamies skatāt nākamajā video. Čau! Čau.